Padomāsim visu kopā, ko mēs viens otru labā varam izdarīt. Mēs varam viens otram teikt labrīt, paldies un lūdzu. Ir atkal šonadēļ man piedzīvojums, bija laboratorijā, nodeva analīzes, un es laborantei teicu paldies, jums ir ļoti viegla roka, un cilvēkam asars bija acīs. Tad padomāsim par tiem cilvēkiem, kas mums sniedz pakalpojumus, par lielveikalu kasierēm, kuras arī visiem saka labdien, lūdzu, veiksmīgu dienu vai pirkumu, un kur liela daļa neatbildi. Šīs nedēļas sākumā man pirmdiena bija brīva, es tikai runāju pa telefonu, pa vārtiem divi vīrieši un sievieti, un viens saka manai meitai, man vajag Anītam. Te neviens neko nevar dabūt, ko vajag. Ja neproti pateikt labrīt un lūdzu, tad neviens arī no manis neko nedabūs. Viena elementāra pieklājība ir pazudusi. Cieņa vienam pret otru. Tie laiki, kad varēs ar kāju spert pa durvīm, mīļie ir aizgājuši. Bez lūdzu nefunkcionēs. Un tad padomājiet, gan skolotāji, gan ārsti ir tikai cilvēki. Ja skolas jau var ciet, bet mums jau to bērnu nav, un tuvākā laikā vairāk arī viņa nedzimis. Un nav ko nosodīt tos jaunos, kas saka, man neprecēšos, un bērni man nebūs. Tā ir katra cilvēka izvēle. Tas, kas šodien būs mūžvīrieši, nosoda sievietes, kas ir vienas. Bet ja viņus negrib, tos, kas piedāvājas internetā, tos precētos. Kas grib viegli izklaidu svešā pilsētā un svešā viesnīcā, un tad vēl apsaukā. Un Dievs nedod, kad ir kāds varonis vīrietis, kas ir palicis vienas ar vienu vai diviem bērniem. Viņš tak ir varonis. Mums ir tūkstošiem sieviešu, kas vienas audzina bērnus. Un kas viņas mums ir? Bērnam ir vajadzīgi abi vecāki. Un bērniem ir atbildība par saviem vecajiem vecākiem. Un tad mēs pildam arī pienākumu. Bet bērni nav parādā saviem vecākiem, neko. Bet vecākiem bērni ir jāiemāca strādāt, būt pateicīgiem un būt arī priecīgiem. Nu, jau arī zinātnieks saka, ka tas laimes hormons tomēr rodas zarnās. Un kas tad mums ir? Cik laimīgi cilvēki? Viņi domā, ka viņi piebāzīs pilnas vaigas ar ēdienu, un tad viņi būs laimīgi. No tā laime tur ilgst 5 minūtes, jo tas galvā un vaigos. Tur lejā nekādas laimes vairāk nav. Tur ir liela slodze, un tur daudz kas sasrēkst, tur pūš, sprakšķ un sāp. Un tā nonākam pie daudzām slimībām. Disciplīna, kārtība, sabalansēts uzturs. Un ticiet man, mums nav jāed nekas eksotisks katru dienu. Mums ir dzērvenes, brūklenes, mellenes. Mums viss ir. Un galvenais, lai jums tie puņči nesāpētu, ir tie skābie kāpostiņi. Un nevis ar etiķi, bet dabiskā ceļā ieskābuši. Un tad ir tie fermenti. Un tie, kas ir nopietni slimi, es runāju par onkoloģiju, ja saka, ka nedrīkst ēst saldumus, tad nedrīkst, ja saka, ka nedrīkst dzert pienu, tad nedrīkst, un ja saka, ka nedrīkst iet pirtī, tad nedrīkst, un saulē uzturēties arī nedrīkst. Un nedrīkst. Atgādiniet to saviem ģimenes locekļiem, kuri saslimuši ar saviem slimībām, sakiet, kad 101 reizi arī dienā. Protams, ka nevar palīdzēt tam, kurš negrib dzīvot. Tur neviens nevar palīdzēt. Bet, jā, cilvēks ir izlaidusies slinkumā, pār
svarmērībās, mantkārībām. Cik tad mums vajag? Mums vajag ļoti maz. Un tāpēc ir jādabū pērienis. Un pērienis jau ir. Jā, visu laiku jautā, kad beigsies karš Ukrainā. Kamēr šeit plūdīs uz un no uz Krieviju, un kamēr Latvijā atradīsies Krievu nauda, tikmēr karš nebeigsies. Un tad palik padomāt tiem, kas uz šo mirkli šādā veidā pelna naudu. Tā ir asins nauda, un tā jums sanāks ļoti dārgi. Mēs atkal esam laiks brīdi nodzīvojuši, un esam klāt tajā punktā, varētu teikt, vēsture atkārtojās 90. Mums mācība jau ir bijusi, mēs esam kļuvuši gudrāki. Bet citiem arī šī mācība būs. Valsts varēs pastāvēt tik liela, cik labs vadītājs, sājuma parlaments vienākā, bet tikai ne karals, spēj parūpēties par savu tautu. Un vairāk jau mums neko nevajag. Pārējais būs jādara pašiem. Krājiet spēkus, pavasaris nāk. Atā!